Tagad mēs pielūgsim un slavēsim Dievu. Pēc tam mēs uzzināsim, kā Dievu vārdu pielietot ikdienā. Aizlūgsim arī par miesas un dvēseles dziedināšanu. Lūgsim arī par citām vajadzībām. Pēc tam mēs arī kopīgi baudīsim vakarēdienu. Un dievkalpojumu nobeigumā, ko mēs darīsim? Cienāsimies ar kafiju, tēju un cepumu. Pirms slavēšanas es jums gribu kaut ko pateikt. Es gribu jums pateikt, ka pirms 2000 gadiem notika liels notikums cilvēku vēsturē. Un Jēzus tik ļoti stipri tevi un mani mīlēja, kā viņš gāja pie krusta par mūsu grēkiem. Un ziniet, ja viņam vēlreiz būtu tas jādara, viņš vēlreiz to darīja. Jo viņa mīlestība neizmēra. Jo viņš ir mīl katru no mums. Viņš ir žēlsirdīgs Dievs. Un kāpēc mums vajadzētu vienmēr viņu slavēt, pagodināt viņu un pateikties viņam par viņa mīlestību, par viņa labsirdību, par viņa žēlsirdību, par Jēzus Kristus upuri. Tas ir nenovērtējums. Tagad mēs slavēsim un pielūgsim un godāsim Jēzus Kristu. Tevis labs tu esi, mēs Tevis
Es mm-hmm.
Dūrē būtu jā, stāvoj parīt,
Es gribēju jums kaut kādu jautājumu pateikt, uzdot jautājumu. Ticīgiem cilvēkiem ir četri paši lielākie svēki dzīvē. Kopā padomāsim, kas tie ir pa svētkiem? Kas tie ir pa svētkiem? Mārtiņ, kas tie ir pa svētkiem? Tu zini, kādi ir ticīgiem cilvēkiem paši lielākie četri svētki? Dāņi zini? Ziemassvētku lieldienas, vasaras svētku kopas. Jā. Sveiki, jā. Vandiņa, tu zini, kādi ir kristiešiem paši lielākie četri svētki? Jā. Nu, par, zini? Lieldienas, pirmais. Lieldienas. Ziemassvētki. Ziemassvētki, jā. Kas vēl? Četri, es domāju, četri paši lielākie. Vasaras. Ko tu saki? Vasaras. Jā, svētā karamulēšanās uz zemes. Jā, jā. Un vēl ir arī, zini kādi svētki? Nu? Tad, kad mēs nožēlējam grēkus un pieņemam sirdī Jēzu. Grēki nožēlas lūkšana, kad tu pieņem Jēzus sirdī, tad tu piedzimis no augšanas, tev iemājo svētais gars, un tie arī ir lieli svētki tavā dzīvē. Jā, te? Jā. Tie ir lieli svētki, kad cilvēki pieņem Jēzus. Man liekas, ka man tie svētki jau bija tad, kad es jau piedzimu. Es jau kristieša ģimenē esmu dzimis. Un to visu mūžu gājis tas. Tātad mums ir svarīgi arī šie grēki nožēlas lūkšanas. Tos arī uzskat par svētkiem. Jā. Ka mēs tos arī atceramies un iebinām. Jā. Es jau atceries, ka Bībelē rakstīts, Jēzus teica tam Nikodēmam, viņš teica, patiesi, es tev saku, ja cilvēks nepiedzimis no augšanas, neredzēt tam Dieva valstību. Dieva valstību neredzēt. Bet cilvēks nav pieņems Jēzu, nav nožēlojis grēkus, un ja viņš nav piedzimis no augšanas, neredzēt viņam Dieva valstību. Tā kā tie ir liels svēki. Es domāju, tie ir paši lielākie svēki. Un pats pārsteidzošākais ir tas, ka visos šajos svētkos tiek runāts par glābšanu. Par augšām celšanos, par jaunu dzīvi, par glābšanu no elles, par mūsu grēku piedošanu. Nav visos viņas svētkos. Nerunājam par to. Visos ir runāt par tiem. Kāpēc Jēzus nāca uz zemes? Kāpēc Jēzus nāca uz zemes? Kāpēc? Kāpēc Jēzus nāca? Kā jūs domājat, kāpēc viņš atnāca? Mārtiņ, kāpēc viņš atnāca? Atpestīt mums no mūžīgās pazušanas vēlas mokām. Jā. Jā, viņš atnāca, lai glābtu tevi un mani. Jā. Viņš nāca, lai tevi glābtu, tevi un mani glābtu. Viņš atnāca tieši priekš tevis. Ziniet, Mārtiņ, viņš atnāca tieši priekš tevis. Priekš tevis viņš atnāca. Ja, ziniet, ko es padomāju, ja arī tikai būtu viens cilvēks šeit uz zemes, tikai viens vienīgs cilvēks, visvarenais Dievs, es domāju, sūtīt savu vienpiedzimušo dēlu, lai tā cilvēka dēļ viņš izciestu neiedomājamas ciešanas un nomirtu pie krusta un augšām celtos, lai glātu tikai šo vienu un vienīgo cilvēku. Saprotiet? Es tā domāju, ka viņš tā ir tā darīt, ja būtu tikai viens cilvēks. Tāpēc es domāju, ka neviens cilvēks nav neievērots šeit uz zemes. Saprotu, Dievs visu cilvēks ievēro. Un katrs cilvēks viņam ir īpašs. Kā jūs domājat, katrs Dievam ir īpašs? Katrs, jūs domājat. Katrs viņam ir dārgs. Mēs katrs esam mīži. Dievam katrs, jo dēļ mums viņš, es domāju, tieši dēļ mums viņš pārciet šīs neiedomājumās mokas pareizi, pārciet šo briesmīgo nāvu, dēļ mums. Un es šodien gribētu, lai mēs šodien katrs ik viens piepildītos ar šo atklāsmi, ka mēs noticētu katrs ik viens visvaranam Dievam, noticētu un pieņemtu to savā sirdī, savā iekšienē, savā zemapziņā, apziņā ko, un
saprast, ko viņš izdarīja tiem priekš mums. Ja mēs katrs ik viens to saprast. Un mums jāsaprot, ka Dievs to izdarīja tieši priekš tevis, priekš manis, priekš Aigu, priekš tevis, priekš Dainu viņš to izdarīja. Un tagad mēs saprotam arī to, ka nekas mums nevar aizainot mūsu dzīvi, ka mēs tam ticam. Pareizi, nekas nevar aptumšot mūsu dzīvi un aizainot mūsu dzīvi. Jo raksti arī to saka, kas mūs var šķirt no Kristus mīlestības? Vai ciešanas, izbailes, vajāšanas, bats, plikums, briesmas vai zobens? Romiešiem 8:35. Kas var šķirt no mūs no Kristus mīlestības? Neviens. Vai nāve, vai elle? Ne eņģeļi, es domāju, ne spēki, ne sākums, ne beigas. Tad spēka nav. Ne sātans, nekāda cita būtne. Pareizi. Nekas mums, draugi, nevar šķirt no Kristus mīlestības. Nekas, pareizi. Un kā mēs to apzināmies, ko Dievs mums izdarīja. Zini kas? Kad mēs to apzināmies, tad mūsu dzīve pilnīgi izmainās. Saprotiet. Mums ir jāapzinās, ko viņš personīgi priekš mums izdarīja. Arī priekš kaimiņu, ko viņš izdarīja, priekš tuvinieku tavu, bet jāapzinās, ko viņš tieši priekš tevis izdarīja. Ja tu to saproti, tava dzīve pavisam savādāk ir. Pareizi? Kad tu to apzinies un saproti, kādas mokas un kādas viņš ciešanas izdarīja tieši priekš tevis. Priekš tevis. Kad tu esi viņam īpašs, tev jāsaprot, ka katrs cilvēks ir Dievam īpašs. Viņš katru īpaši mīlu, jo viņš, iedomājies, par katru cilvēku atdeva savu dēlu atdeva, priekš katra. Es nevarētu to izdarīt. Jā. Arī tā, saprotiet, mēs tāpat dzīvojam visādas kļūdas, mums pareizi nepilnības ir. Un mēs skatāmies uz sevi reizēm, skatāmies, ir mums visādas kļūdas, nepilnības. Bet Dievs tev mīl vienalga, un viņš grib tev palīdzēt, viņš grib izvilkt ārā no tiem dubļiem pareizi, no tiem mēsliem, nav tā? Un grib ievilkt savā valstībā katru vienu cilvēku. Tev ir jātic viņam, jāpieņem viņš. Es gada to salīdzināju kā ar gredzenu, Nu, gredzenis, pirmkārt gredzenis, dārbs gredzenis, ja? Ka viņš iekrīt dubļos, ja? Viņš, kad iekrīt dubļos, viņš jau nepārstāja būt dārgs. Viņš tāds pats ir. Tu viņu izvelc ārā no dubļiem, no spodriņa, uzvelc atpakaļ pirkstā, un viņš jau nepazaudē savu vērtību. Pareizi? Viņš savu vērtību nepazaudē. Tu viņu atkal uzvelc, un viņš kā jauns. Un atkal. Un paliek dārgs, pareizi? Nu jā. Un tas pats ar mums, ziniet, saproti. Vai kā mēs dzīvojam šajā pasaulē, kādos dubļos mēs neiekrītam? Dievs izvēlēk mūsu ārā, un mēs atkal esam viņam dārgi, pareizi. Tāpat kā tas gredzens. Mēs sākumā bijām dārgi, iekrītām dubļos, viņš izvēlēk mūsu ārā, piedod mūs, pieceļ mūs, un mēs atkal kļūstam dārgi. Tā līdzība, kā gredzena. Kāpēc viņš ļauj mūs iekrīst dubļos? Nu, paši mēs iekrītām. Paši izvēlēm, mēs iekrītām. Mēs paši tā darām. Mēs paši savu... Bet Dievs jau mūs žēlo, jā. Tur ievajam, ja? Devs tu nepričam. Jā, un es šodien arī paskatījos spogli, un es jau tā padomāju, es tāpēc to svētri padomāju, ko es gatavojos, un es domāju, paskatījos jau, un es domāju, ot, es esmu Dievam dārgums. Jā. Mēs katrs esam Dievam dārgums. Labi, ka tāda doma galvā ienāk, man neiet. Kā tas dārg, tā kā tā dārgliet, kā tas gredzens, saprot? Labi, labi. Mums pēc tādiem kritērijiem arī jādzīvo. Mums jādzīvo arī tad, ja mums kaut kas nesanāk. Mums jāsaprot, ka mēs Dievam esam ļoti dārgi. Un ka Dievs grib mums palīdzēt, un Dievs grib mums piecelt, un Dievs grib nospodināt mūs atkal, atjaunot kā to gredzenu. Jo, un zini, ko es sapratu? Ka katra precī, nu arī dzīve, realitāte, katra precī, mēs preci vērtījām pēc cenas, pareizi? Pēc cenas. Kāda tai precī cena? Un par kādu cenu tu to preci nopēc samaksās par kādu cenu? Un reizēm tu domā, zini, uz to lietiņu, kas tev varbūt tas liekas, nu nekas tev tāds īpaši nav, ka tu vairāk kā 3 eiro par viņu nedod, pareizi, nav tā? Reizēm.
Bet cena, piemēram, ir 3000. Tev. A tu domā, es par pārāk pa 3 eiro nedrotu. Ko viņi man? Bet tad tu sāc apsvēt, padomāt, ne? Sāc apsvēt, padomāt, sāc. Un sāc domāt, droši vien, ka kaut kas tur ir labs, ja tik dārbi maksā. Pareizi? Nu tad tā, padomā, kaut kas tur ir labs. Jo prece tiek novērtēta pēc tā, par cik viņi ir samaksāts par viņu, pareizi. Nevis, ko tu tur domā un kā tev ir tas priekšstats. Bet precē tāda vērtība, par cik viņi ir nu, samaksāts par viņu, pareizi. Tāda arī viņa ir vērtība. Ja viņiem par viņu samaksāts 3000, tad viņiem arī tāda ir vērtība. Jā. Un tāpēc man sasprot, draugs, par mums ir samaksājis Jēzus. Iedomājies? Vislielāko cenu šeit uz zemes. Mēs esam visdārgākie. Mēs esam dārgāki par to, par jebko. Iedomājies? Zini, cik mēs esam vērtīgi, jo viņš par mums ir samaksājis milzīgu cenu. Vislielāko cenu, kā vispār galaktijā, visā šajā visumā, vispār visā virs zemes un visur iespējami. Vislielāko cenu par mums ir samaksājis. Jo Dievs atdeva savu vienpiedzimušo dēlu par mums. Viņš samaksāja dārbu cenu. Jūs redzat filmu, kādu viņš cenu samaksāja? Viņi tur sita, mocis, šausti, spļāmiņam. Viņš cieta neiedomājums mokas. Ja domāt, viņš to samaksāja par tevi, cenu, un tev tāda cena, tu esi tik vērtīgs, tu esi tik vērtīgs, tāpēc, jo, kā mēs teicu, mēs tiekam tāpat kā tā prece tiek vērtāt pēc cenas, un ja tev Jēzus par tādu cenu samaksāja, ja Dievs samaksāja par tevi tādu cenu, tik tu esi arī vērtīgs, tā kā mēs mums jāatzinās, cik mēs esam Dievam vērtīgi, jo viņš samaksāja milzīgu cenu par mums, pareizi? Ja mēs to apzināmies, kādu cenu viņš samaksā, tad mēs saprotam, cik mēs esam Dievam vērtīgi. Katrs cilvēks, viņš jau par visiem samaksāja. Viņš jau nesamaksāja, piemēram, par tevi un par citu viņš nesamaksāja. Viņš par visu cilvēku samaksāja. Pareizi, par visu cilvēku. Par Hitler arī. Par visiem viņš samaksāja, par visiem. Bet, nu, cilvēki izvēlējās un nošķīrās, nodalījās, ne? Bet tas ir cita lieta. Tā ir cita. Jā, bet viņš samaksāja. Viņš tikai pa visiem tika maksājis, bet tā ir cilvēka izvēle, kā viņu dzīvē. Jā, jā. Mums jāsaprot, tāpēc mums jāsaprot, cik mēs dārgi esam. Cik viņš mūs īstenībā ļoti mīl, cik mēs esam vērtīgi priekš viņu. Zini, cik mēs esam vērtīgi? Un kā viņš mūs lolo, saprot? Un mums jāsaprot, ka Dievs arī mūs māca, pareizi, vada pēc tam mūsu dzīvē, ka mēs viņam pieņemam, pareizi, vada, māca, atbalsta mūs, piedod mūs, ceļ mūs, iedvesmu mūs. Viņš īstenībā dara visu iespējamo, lai mēs būtu pavisam citādi, nav tā? Ja tu visu pielietos, kas ir rakstīts Dieva vārdā, Bībelē, tu dzīvos tā, kā Dievs grib, tu zini, kas būs pa... Kā tev būs dzīve? Jā, svētlājumi cilvēkiem. Viņam būs sakārtot ģimeni, nebūs laulības pārkāpšana, nejūks ar, nelietos alkoholu, nedzers, nedarīs visu tos sātani, visu tos darbus, ko sātanis piedāvā. Ja mēs dzīvosim tā, kā grib Dievs, mēs būsim visi svētlājumīgi. Jo Bībele arī saka, ja Dievs ir par mums, kas vai būt pret mums, pareizi? Romiešiem 8.31 rakstīt. Viņš viss, viņš grib, lai mums būtu labi. Bet šodien ir tā Kristus augšām celšanās diena. Šodien ir tā īstenībā liela svēta. Kristus ir augšām cēlies. Paties augšām cēlies. Paties augšām cēlies. Paties. Vai izciņi vaskrēs kā? Jā, vai izciņi vaskrēs. Vai izciņi vaskrēs. Kristus vaskrēs, vai izciņi vaskrēs. Jā, jā. Pareizticīgo baznīcā. Jā. Man arī atsūtīja klipiņi ļoti skaistu. Jā, jā. Ar Kristus augšanu celšanos. Telefonā. Un mēs, zin kā, ir īstenībā es arī tā padomāju. Zin, ka tu satiec cilvēku uz ielas, ja satiec cilvēku uz ielas, tu viņam paprasi par šiem svētkiem, bet viņi bieži vien atbildi. Nu, tu saki, Kristus ir augšanu celšanos, viņš saka, patiesi ir augšanu celšanos. Cilvēki jau viņi tā saka, bet... Bet īstenībā viņi daudz cilvēku Dievu nepazīst. Viņi vienkārši tā saka, bet mēs jau gribētu, lai tie cilvēki arī pa īstam to teikt no sirds un viņi to saprast un to ticēt tam. Nevis tā vienkārši pateikt, zini tā, nu tā kā tas būtu tāds tā kā parole, gan viņi zini kā. Nu, bet lai viņi arī to
tam ticētu. Un es domāju, ja cilvēks man notic, zini, tad tas cilvēks ir pats laimīgākais cilvēks uz zemes. Zini, kas mums vajadzīs? Ticēt tam. Ticēt, ka Kristus ir patiesi augšām cēlies. Un kad tu to zini, un kad tu tam tici, tu esi pats laimīgākais cilvēks šeit uz zemes. Mārtiņ, tu tici, ka Kristus ir augšām cēlies? Nu, tie, kas tici, viņi ir laimīgi cilvēki, saprot? Un tad tu esi jaunas atmodas sākums, zini? Tas ir galvenais, ir svarīgi, ka tu tam tici. Arī, protams, svarīgi, ka tavs kaimiņš tic, tavs draugs tic, bet svarīgi, ka tu tam tici. Un pat neskatot uz vecumu, uz cik tev gadu, ja tu tam tici, tu esi daļa no tās atmodas, kas nāk pār cilvēci. Jo Dievs īstenībā izvēlas katru no mums. Katru no mums. Un viņam priekš katru ir aicinājums, priekš katru cilvēku Dievam aicinājums. Un jo neviens īstenībā, nu, nenāk uz baznīcu tāpat vienkārši sēdēt no soliņa. Dievs grib, lai mēs katrs cilvēks, kas nākam uz baznīcu, nesam viņam kaut kādu saulību. No tā ir? Vai nesam Dievam augstu? Piemēram, kāds sludina, kāds iet uz ielas, kāds kaut glābi. Cilvēks, kaut kur runā kaimiņiem, darbvietā stāsta par Dievu. Dievs, katri cilvēki grib lietot, lai katrs nes kāds augus. Kāds dzied, redziet, dzied. Kāds ir kaut zīmē priekš Dievu, ziniet? Gleznot smuki Dievam, es arī redzēšu. Dievam ir dažādi aicinājumi. Cilvēkam dažādi aicinājumi. Kāds vada mājas grupiņu. Tik daudz, daudz visādi aicinājumi Dievam. Un es ticu, ka mēs visi kopā, visi kristieši kopā ir daļa tādī visā tādī Dieva darbā, tādī atmodā. Un šodien drusim mēs parunāsim iesākumā par pļauju, par pļauju. Ziniet, vārds pļauja Bībelē, tāds vārds pļauja, raža pļauja. Jā. Kas tāda ir pļauja? Kas tāda ir pļauja? Ai, kas ir pļauja? Neglābtos cilvēks glābt. Jā. Jā. Atceries, kad Jēzus izgāja ar saviem mācekļiem un nostājās pret lielu lauku, tur bija viss tās, viss tas lauks bija dzeltens, dzeltens. Un tad viņš saka saviem mācekļiem, pļaujamā daudz, bet pļāvēju maz. Tāpēc lūdzēja pļaujas kungu, lai viņš izsūta strādnieku savā pļaujamā. Mateja evaņģēlijas 8:37. Kad mēs izejam uz ielas, mēs redzam tik daudz cilvēku, pareizi, tik daudz cilvēku. Viņi tur ir staigā pa lielveikaliem, par visiem tirgu, kur mēs ejam, pareizi. Bet uz draudziņu nenāk. Draudzie maziņi, apskatīt, cik maziņas daļiņas. Ir liela vairāk, bišķiņa citā draudzē, citā bišķiņa mazāk, bet, nu, maza īstenībā salīdzinot. Cik uz ielas ir, cik lielveikalos, cik ļoti maz daļiņa. Pareizi? Daudziem runāju, viņš saka, mēs esam kristieši, cauri. Un Dievs mums saka, un viņš saka, pļaujamā daudz, bet strādnieku maz. Mēs esam strādnieki, bet... Un tad viņš saka, un tad nu lūdzēja pļaujas kungu, lai viņš sūta strādnieks savā pļaujā. Un es ticu, ka mēs katrs esam un varam būt strādnieki tajā pļaujā, pareizi? Lai arī cik mēs maz esam, mēs varam strādāt tajā pļaujā. Jo patiesi mums jāsaprot, ka pļaujas ir daudz, kaut arī mēs esam maz, bet pļaujas ir daudz. Jo īstenībā, salīdzinot ar tiem laikiem, kas agrāk bija, agrāk, Bībeles laika, nu tad ir laikā, kad cilvēks bija Bībeles, nekas jau nav īsti mainījies. Arī tad nebija tik daudz to pļāvēja. Arī nekas jau nav mainījies. Un zin, kas ir vēl, es pateikšu, tieši otrādi. Vēl ir viss savādāk. Vēl vairāk tie cilvēki, kas nenāk uz draudzi. Es tev teikšu, vēl sliktāk. Jo es ticu, ka tagad ir arī pēdējie laiki. Nejūtad, nesapratu, nejūtad, ka pēc Bībeles, ka tagad jau tuvojas pēdējie laiki. Pēdējie laiki. Un pļauja ir vēl lielāka. Nav tā, ka pļauja paliek vien lielāka un lielāka. Un pļāvēja maz un maziņa. Bet mēs esam strādnieki šajā pļaujā. Mums ir jādara no savas puses, ko mēs varam izdarīt.
Un es domāju, ka katram no mums ir cilvēki, ko mēs varam pievest Dievam. Nav tā, Daini? Te nav kā cilvēku var pievest Dievam? Man liekas, ka katram. Nav tā? Es sevi vēl nekādu nevar aizvest pie Dievam. Jā, labi. Bet, nu jā, bet tu jau esi, tu nāc un visi gadi. Bet īstenībā katram no mums ir cilvēki. Tev ir aiga cilvēku atrast pie Dievam. Man liekas, ir ļoti daudz. Nu, vai viņi klausa vai neklausa, tas ir cits jautājums, vai nāk vai nenāk. Es jau bet, dod, jā, bet ir, dodu, vai neto, bet citi ņem, jā. Citi neņem, citi ir gājumi. Katram no mums tādi. Jā. Es katram. Vai tev ir 10 gadi? Ko tev ir 10 gadi vecs? Tev ir cilvēki, ko vēst pie Dievu. Vai tev ir 15 gadi, tev ir cilvēki, ko vēst pie Dievu. Vai tev ir 70 gadi, tev ir cilvēki, ko vēst pie Dievu. Vai tev ir 90 gadi, tev ir cilvēki, ko vēst pie Dievu. Jebkurā vecumā. Ir pļauja. Pareizā ir, kā tu domā, jebkuram cilvēkam, pat 100-gadīgam pļauja. Viņš aizjā, viņš gulēs rūt slimnīcā, tad arī gultiņā vecadienās, viņš tur būs un istabiņā būs, ko, kam var stāstīt un ko var pie Dieva atvest. Pareizi, nav tā? Vienmēr ir šī pļauja, vienmēr, vienmēr ir pļauja. Un Dievam, zini, kas ir svarīgi? Zini, kas ir dzīvoja sapratu? Ka Dievam mēs ir svarīgi, svarīgi esam mēs, mēs viņam esam svarīgi. Tie cilvēki, kas jau ir izglābti, pareizi. Mēs esam Dieva strādnieki. Viņam, viņš mūs ir izglābis, lai mēs glābtu citus cilvēkus. Saproti? Viņš jau tāpat nav tevi izglābis. Nu, arī tāpat viņš ir izglābis, bet viņš grib, lai mēs, kamēr mēs šeit uz zemes esam, lai mēs glābjam arī citus cilvēkus. Lai mēs esam viņa darbinieki, Dieva darbinieki. Viņš grib, lai mēs esam darbinieki, jo... Tavam kaimiņam, varbūt tavam brālim, radiniekam, tavam māzicam, varbūt tavam brālim, es vajadzīgs tu, tu, kas pastāstīs par Jēzu. Viņam varbūt neviens cits nepastāstīs par Dievu, pareiz. Tu vienīgais varbūt viņam pastāstīs par Dievu. Aiks māsē, meitē, tu pastāstīs Kristīnai par Dievu. Neviens cits jau varbūt nepastāstīs. Tu vajag turpinu, lūdzu, turpinu, redzēs, būs izglābti. Ziniet, ja ticēs, būs izglābti cilvēki. Viss notiek, saprat, viss notiek, jo, kad tu arī izēji uz ielas, ja, kad tu izēji uz ielas, piemēram, es tā novēroju, kad cilvēks iziet uz ielas, un tu pirms tam lūdz, man tā bijis, tu lūdz Dievu, ja, lūdz Dievu, un izēji uz ielas, zini, Dievs tev bieži vien parāda tos cilvēkus, kam ir kaut kāds grūtības, kam ir kaut kāds sāpes, Viņš parāda, kuram cilvēkam tu var pieeja klāt un pastāstīt par Dievu. Tu ziniet, ka tu lūdz, Dievs var uzrādīt tā cilvēku, viņš uzrādīt daudzēju cilvēku. Tu domā, nu šiniem, kur tu esi tur ieši, kam es tur ieši klāt, bet tad, kad tu lūdz, Dievs tev iedos tos cilvēkus, saproti? Pārciņā kaut kur sēdēs, tu ies garām, paskaties viņu acīs, tam cilvēku acīs, tu redzēsi viņiem kaut kāds iekšies savs. Tu jūtīs, tu pieejas klāt parunās, pateiks, ka ir. Ir iespēja tavs problēmas atrisināt, pateiks, mums ir tāda vieta, kur mēs tev tu atnāksi, tur būs draugi tev, tu tavs dvēseliskās sāpes tev noņemtas tiks, un tu atkal varēsi būt priecīgs, laimīgs, un tā var daudz cilvēks izglābt Dievam. Pareizi, kad mēs sadraudzējamies ar cilvēkiem, kad mēs ejam un lūdzam un daram ar bukletiņiem vai bez bukletiņiem, vienkārši varbūt ejam klāt. Jo Dievs bieži vien parāda tos cilvēkus, parāda tiem, kam ir sāpa. Un tā ir tā pļauja, ko Dievs grib, lai mēs ejam. Jo mēs esam uzvaras cilvēki. Mēs esam pareiz atmodas cilvēki. Jo mēs esam tie cilvēki, caur kuriem Dievs virzās. Ziniet, ka mēs esam izglābti, Dievs virzās caur mums. Caur mums viņš virzās. Un šodien turpinājumā mēs parunāsim par ticību. Par ticību. Parunāsim par ticību. Es jums gribu pateikt par ticības nozīmīgumu. Un ko Dievs saka par ticību? Jo bez ticības Dievam nevar patikt, saproti? Bez ticības Dievam nevar patikt. Jo Bībele arī to saka. Bez ticības nevar patikt. Jo tam, kas pie Dieva griežas, nākas ticēt, ka viņš ir, un ka viņš tiem, kas viņu meklē, atmaksā. Ebrejiem 11.6. Iznāk tā, ka ticība mums ir nepieciešama katram ikvienam. Mātiņ, tev arī nepieciešama ticība. Ticība ir nepieciešama katram ikvienam. Tu zini, pa sportistiem vajadzīga ticība, lai viņi sasniegtu panākumus. Viņam jau.
Jā, tic vai netic, viņa nekad ne, viņa arī sportā neko nesam. Ja kuru tu lietu sauc, tad jātic. Visur jātic. Arī tu strādā, vai biznesu tu nodarbojies. Ja tu sauc biznesu lietas, ja tu netic, tad neko tu tur neizdarīsi, neko tu tur neizdarīsi, tu jau zini. Tur viss ir jātic. Jātic, viss ir savu ticību. Jo viss jāvec tas. Jā, jātic, jābūt ticība, ticība. Ticība ir nepieciešama katram no mums. Ikdienā visur nepieciešama ticība. Jā, ticu, ka viss izdosies. Jā. Un ka tevis mērķi, mērķtiecīgi. Kaut tu tur krīti vai ko, bet tevis priekšu un skaties un eji. Un viss izdosies un domā, ko, kā to mērķi sasniegt. Ir pilnīgi divas vienādas komandas jāspēlē, piemēram, sportā. Un vienā trenies, viena visu laiku uzvara, viena nevar uzvarēt. Tāpēc, ka viena ļoti tic savai, viņas šausmīgi, viņiem tās uzvarētāji garsts, viņi tic, ka viņi uzvarēs, viņi tic, ar otru tādu, jā, viņi kaut kā tādu, nav tik ticība, viņi nevar, no tiem, ka viņi stipri ticība, tie uzvar. Nenormāli ir jātic. Jā, traki jātic. Tiešām, kaut kā traki. Jā, es varu izstāstīt, kas tad tālāk par ticību. Kupdams kristams, bet vienalga ir tie, tad uzvarēs. Nu, ja tev nav tās, tad neko tu uzvarēs. Un šajā pašajā lielajā dienā, šajā paskā, ja? No. Lieldienās, mums ir jātic, ka Jēzus ir augšām cēlies. Ir jātic. To mēs visi ticam. Nu jā. Un nepieciešu katram cilvēkam nepieciešams. Pirmām kārtām, mums ir jātic, ka Jēzus Kristus ir dzīvs. Viniet? Jā. Daudz nemaz nezin, ka Jēzus Kristus ir dzīvs. O, tas ir dzīvs. Nē, tev liekas, bet daudz visi palēdā. Nē, visi nezin. Viņš ir dzīvs. Vajadzīga ticība, ka Jēzus Kristus ir dzīvs. Jātic, ka viņš ir patiesi augšām cēlies, ka viņš ir patiesi augšām cēlies. Viss sākas ar ticību. Saprot, viss sākas ar ticību. Ziniet, kā ir? Viss sākas. Ja vēlms nozog tev ticību, tad tu paliec tur, kur tu esi. Nekam tu esi neesi derīgi. Un zini, ko Dievs grib atrast šeit uz zemes? Es sapratu, ko Dievs grib atrast šeit uz zemes. Ko viņš grib atrast? Arī Kristus, brāčos saka, Kristus mūsu Dievs meklē ticību šeit uz zemes. Saprotiet, mēs sēžam šeit zālē, ja? Un Dievs svētais gars virzās un meklē ticību. Viņš meklē katru cilvēku ticību, cik aigai ticība, cik tev ticība. Viņam ir interesē tava ticība. Un saprot, Dievs virzās caur tevi, caur tavu ticību. Cik ir liels tavs ticības mērs, tā viņš caur tevi virzās. Ja tu ticēsi, ka tu būs vesel, ka tu staigās, Dievs virzīsies un viņš tev piecels, saproti? Viņš virzās ar tevi ticību, cik tu stipri tici, tik viņš darbojas. Jo tu vairāk ticēsi, un tu stiprāk ticēsi, jo Dievs stiprāks ar tevi darbosies. Viņš virzīsies spēcīgāks ar tevi. Viņam ir vajadzīgi, viņš meklē, viņš svētais gars virzās, viņš meklē ticību, katrā cilvēkā ticību. No lasīšu Bībelē, ka Kristus visur, kur cilvēki tiek dziedināti, viņš visu saka, oh, viņš dziedina, viņš saka, ticība tevi palīdzēs, ticība tevi palīdzēs, ticība tevi palīdzēs. Nav tā, Aina? Ticība, tā ticība tevi palīdzēs. Viņš visur tā arī pasaka. Jo Dievs virzās un meklē ticību. Viņš to meklē tavā sirdī. Nevis tā, ka tu tur klādzini un tur man ir ticība, bet viņš meklē, kāda tavā sirdī ticība? Vai tu esi atvērts un esi gatavs ticēt tam neiespējamam? Tev liekas, tas nav iespējams pašam. A Dievs saka, ir iespējams. Tu nedomā, ko cilvēciski tu domā. Tu domā, ko saka Bībele, ko saka Dieva vārds. Kas ir ticība? Kas ir ticība? Formula. Jo ticība ir stipra paļaušana uz to, kas cerams, pārliecība par neredzamām lietām. Jā, par neredzamām. Ebrejiem 1:1. Iznāk tā. Ja jau tu redzi, tā jau vairs nav ticība. Kad tu redzi. Iznāk tā, ka jātic tam, ko tu neredzi. Neredzi, kas vēl nav noticis, bet tev jātic, jātic, un ka tas notiks, tā ir ticība. Nu jā. Ka tas jau ir noticis, zini? Viņš vēl nav noticis, bet tu tici, ka tas ir noticis. Es pagājušais stāstīju, ka viens cilvēks, viņš noticēja, ka viņš tiks dziedināts, viņam vēl bija vēzis, un viņš ticēja, ka viņš ir dziedināts, un viss cilvēki brīnījās. Skatās, viņš muļas. Viņam taču tas bumbuls tur ir ārē, vai redzēt. Viņš tagad esmu dziedināts. Es tiek saka, esmu. Un viņš ticē, un vienā rītā pamodās, un
Pazudis bija mummos. Ticēji, saprot? Ticība ir tad, kad tu to vēl neredzi. Kas būs, tu to vēl neredzi. Tā, iespējams, ka tavā dzīvē ir kaut kāds problēmas, ka ģimenē ir problēmas, ja? Bet tu neskaties uz tām problēmām. Saki Dievam, neskatoties uz tām problēmām, es ticu, es pieņemu lēmumu ticēt, ka tās problēmas nebūs. Un būs viss tā kā vajag. Tā, es vienmēr daru. Jā. Es nevienu slimību nepieņemu, ko man kādu problēmu. Pareizi. Man nevajag nevienu zāli dzert. Va, man mamma šitādi. O, tu ir precīzi, tā kā man mamma, tieši precīzi. Jā, viņi man pasaka, tas ir, saku, man nav, es nepieņemu. Viņai pati. Nevienu zāli dzert, nekas tā. Zin kā, pēc jau visiem medicīniskajiem noteikumiem, piemēram, ir temperatūra vai kaut kas, nevar iet ārā vai kur tu jāsaka, ka mana mamma neskatās, viņa ir 39 grādu temperatūra, viņa atdievas, es aizdušu uz veikalus un mamma tetuša temperatūra, sēd mājās. Nekādi simptomi. Jā, viņa netic tīni simptomi, viņa saka, un atnāk un viss labi. Es esmu dziedināta un es esmu vesels, nekādas zāles man nevajag. Un neskaties uz to, ko tu redzi, bet uzticies viņam, uzticies Dievam. Nolēm uzticēties Dievam. Nolēm dzīvot tajā realitātē, nevis cilvēciskajā realitātē, bet dievišķā realitātē. Ziniet kā, es tu nosaukšu, ir divas realitātes. Jā. Ir divas realitātes. Ir cilvēciskā realitāte. Jā. Realitāte, ko tu redzi. Jā. Ko tu katru dienu redzi. Katru minūti. Jā. Tā ir cilvēciskā realitāte. Un ir dievišķā realitāte. Jā. Dievišķā realitāte ir tāda, ko tu vēl neredzi. Jā. Bet par ko runā Dieva vārds? Ko saka Dieva vārds? Tu to vēl neredzi, bet tu lasi Dieva vārdā. Dievs to ir apsolies, viņš to saka. Ha, ja viņš tā saka, tas tā ir. Jā. Tu to vēl neredzi, bet tu skaties, ko raksta Bībele, saka Bībele. Tu neskaties, ko cilvēciskās prāts tev domā, zini? Ko tu domā ar savu galviņu? A tu skaties, ko saka Bībele, tu dzīvo dievišķi, tā ir dievišķā realitāte, ir cilvēciskā realitāte. Kādā mēs gribam dzīvot? Dievišķā realitāte. Kādā tu vajag grib dzīvot, dievišķā vai cilvēciskā? Jo, ja mēs sākam ticēt, zini, kas ir, Daini? Ja mēs sākam ticēt, beigās mēs to saņemam, zini? Tā ir viss, tā ir lielāka atslēga. Tā ir. Tā ir dievišķā realitāte. Jo tu zini, ka dievišķā realitāte cilvēks var dzīvot. Un daudz cilvēku arī dzīvo dievišķā realitāte. Un tie cilvēki, kas redz, ka caur ticību viņu dzīvē atnāk neiedomājamas lietas. Bet tie cilvēki, kas dzīvo cilvēciskā realitāte. Un zini, kas viņus ietekmē? Visi dzīves apstākļi. Viņus ietekmē nevis, ko saka Bībele, bet tava apstākļi, zini, ārēji visi apstākļi, ārējās situācijas, viņi dzīvo cilvēciskā realitāte. Jo dievišķā realitāte ir bez šaubām. Tu tici, ko saka Dievs, bet cilvēciskā realitāte ir, kad tu sāc šaubīties un visādi vēlns, tad tev vada tavu dzīvotē. Var teikt, cilvēciskā realitāte vēlns kontrolē tavu dzīvi. Jā. Vai, ja tu dzīvo dievišķā realitāte, vai tad tu šaubītos par kaut ko, pareizi? Tu nešaubītos. Jo mēs visi gribam dzīvot dievišķā realitātē. Un ziniet, kāds ir dievišķās realitātes noslēpums, es pateikšu jums? Noslēpums? Nezinu. Zināt, kāds ir dievišķās realitātes noslēpums? Nezinu, noslēpums. Jā, nezinu. Dievišķā realitāte ir jātic neredzamajam. Ak, tā tomēr. Jā, tas ir noslēpums. Jā, tas ir noslēpums, ka dievišķā realitāte ir tad, kad jātic neredzamā. Jā, sāk ticēt neredzamā. Kaut kā es tā... Jo, tad ir dievišķā realitāte tā, ka jāsauc nēsošais par esošo. Ak, šitā. Viņš vēl nav. Aigals, viņš tad tam ir žātiņa. Bet viņai jāsaka, es jau esmu dziedināt, es staigāju. Katru dienu tā jāpārdzina. Un jādzīvot dievišķā realitātē. Un tas notiksies. Jā, tā ir. Vienāk stādījumā. Jā. Jo manis tā arī kladzināja vienreiz. Varbūt tu šoreiz vēl neesi pārliecināts par savu dziedināšanu. Bet sauc nēsošo par esošo.
Jā, un tas... Tad Dievs virzīsies, un viņš viņam, viņš meklē tā ticība. Viņš zina, Dievs tad tā iet svētais kars, viņš ir pie tā sirdi, pie tā sirdi, tā, un meklē tā ticība. Opā, ir ticība, hovā, aiz ceļās un iet uz mājām. Aiziet, jā. Jā, iet uz mājām. Tas ir tad, kad tu tici tam, ko saka Dievs, ko saka tas kungs, ne to, ko tu redzi ar savām acīm. Bet tici tam savā neredzamajam. Jā, tici neredzamam. Tu varbūt tu neredzi pārmaiņas, zini, šī brīdī savā dzīvē. Varbūt tu neredzi. Tavā ģimenē neredzi pārmaiņas. Varbūt tavi radi, par ko tu lūdzi, vēl nav glābti. Bet viņi būs. Bet viņa... Un sātans nāk klāt un saka, zini, ko saka? Tu esi muļķis. Ka tev nekas nesanāks. Tev nav vajag, ka bieži vien pienāk klāt, tu lūdzi par saviem radiem. Tev jau nekas... Par manu tētu, nā, tur jau nekas nesanāks, viņš jau ir tur padomājis, cilvēks, sātens saka, viņam jau nav vērts, pa viņam viss vēl lūgt, zini, viņa var izslēgt no lūkšanas sarakstā, viņš jau nav tā, ka nāka tā doma galvā, nav vērts, pa viņa pat lūgt, to jau sātens saka, to jau sātens. Ko tu tur lūksies pa neredzamam lietam? Bet ticība ir tam, ka tu neredz ar savām acīm, tu neredz ar savām acīm, bet tu lūdz un tu tici. Neskatoties uz apstākļiem, neskatoties, ko viņš tur runā, neskatoties uz visiem, tad tu tici, tici. Tu netici tam, kas ir rādā šī brīdī, bet tici tam, kas būs, zini? Tā ir divišķa realitāte. Man par puikši tā bija, par Kristēri. Tu, Mātiņ, nezinu, kā Kristēri sāk runāt par Dievu. Tā. Mans puika tā, pēdējā laikā Latvijā bija aizgājis galīgi no sliedē nogājis un aizbrauks uz Skotiju. Ja? Un mēs Raiks visu laiku lūdzam, tad lūdzam par viņu, un tad pagājušajā nedēļa zvan, viņš man sāk stāstīt par Dievu, par mūžīgo dzīvi. Jā, jā, par visu Kristēs man sāk stāstīt par Dievu, viņš saka, tu zini, kā tie cilvēki var neticēt Dievam, viņš saka, kas tev viņa galīgi, kas viņa tev pēdīķiem tic, viņš sāk stāstīt par visu realitāti, kā ir par dievišķo, par mūžīgo dzīvišķies. Tā jau nav jēga dzīvot, viņš man saka. Ja nav Dievs, kāda jēga dzīvot, viņš man saka, Kristers. Tā jau dzīve nav nekāda jēga. Tāpat mēs nomirsim. Ko tad vēl dzīvot, viņš saka? Mums vajag attiecīt pēc tam, kas būs. Viņš man šitā stāv, es domāju. No kurienes viņš to viss sasmējās? Jā, jā, un visu laiku liek man tenīs internetā, viņš agrāk nelika man, piemēram, ielietot dievkalpojumus, kas viņš nelika man nekādu čeksīt, ka patīk. Tagad visiem dievkalpojumiem nu liek apakšā, patīk, slavēšu, visu liek apakaļ, ka viņam patīk, visu internetā, visu iesaka, visu mans dievkalpojums. Ot, Mātiņ, Kristers par Dievu sāc runāt, un lūk, sāc sportu nodarboties, tad iet boksā, būs sacensības. Viens ir Ukrainā, jau arī izglābts jau ir. Izglābts? Jā, jā, ir Dieva, Ukrainā ir. Un otrs, tagad jau otrs būs izglābts. Mēs tā pa vienam, Dievs mums pa vienam glābi. Man vēl vairāk, Mātiņa arī izglābs, visi mēs mums izglābsimies. Dievs jau glābi. Jo lūkšanas tiek atbildēts, ziniet, ka viss lūkšanas tiek atbildēts. Jo dievišķā realitāte tā ir pārdebiska lieta, zini? Tev liekas, ka tur nekas nav labojams, ka tas nav iespējams. Man par to Kristi liekas, nav nekas iespējams. Viņš tur zālīt pīpē un nezinu ko. Man liekas, kur tad tas tur tas ir? Tā, ka trenējās, strādā, iet uz darbu, pēl naudī, visu ko pērk. Nu, tur brālim nopirkt datoru un viss tur iet uz treniņiem, sporto, tad uz sacensības. Boksā, nu tas tā, bet viņam patīk, bet viņš iet, nu viņš tic Dievam sev. Tas ir galvenais. Jo īstenībā Dievs meklē ticību šeit uz zemes. Ziniet, ka Dievs meklē katrā cilvēkā ticību. Tas ir tas kungs, kas meklē cilvēkos ticību. Viņš meklē tos cilvēkus, kas tic, lai caur tiem cilvēkiem, kas tic, virzīto šajā dzīvē. Ziniet, kad Dievs virzās caur tiem cilvēkiem, kas tic, ja tu netic, Dievs ar tevi nevirzīsies. Tu vari iet un tur sludināt, kam tu gribi neviens tev neklausīt. Ja tu ticies, tad tik Dievs virzīsies. Tas ir noslēpums. Noslēpums. Ka Dievs virzās ar cilvēkiem tikai tad, kad tu sāks ticēt. Cik tu stipri ticēsi, tik stipri Dievs ar tevi virzīsies. Jo tu vairāk ticēsi, jo Dievs stiprāks ar tevi virzīsies. Zini, kāpēc tiem lieliem sludinātājiem, tādiem lieliem Dievu cilvēkiem, nu varbūt
kāpēc viņi līgalēja, nu, Dieva cilvēkiem, kāpēc notiek visā brīnuma un ziedināšanas bieži, viņiem ir ļoti liela ticība tiem cilvēkiem, saproti? Un Dievs visās, viņš redz viņu to cilvēku ticību, tam muļķānām, piemēram, viņam ir milzīga ticība, saproti? Un Dievs visās ar viņu ticības mērķi, cik viņam liela ticība, tik Dievs ar viņu virzās. Un ja tev būs ticība tāda, caur tevī var arī tāpat virzīsies Dievs. Viņš virzās tādā mērā, kāda tava ticība. Es citreiz domāju, kur tiem cilvēkiem tava ticība var rasties? Viņam ir ļoti liela, jo lielāka ticība, jo Dievs stiprāks ar tevi virzās. Viņš ar katru cilvēku var virzīties. Un viņš darīs neiedomājamākos brīnums. Un viņam nekas Dievam nav neiespējams, ziniet? Un var divi cilvēki sēdēt, piemēram, draudzē divi cilvēki. Lākām sēž divi cilvēki, saprotu? Un viens cilvēks var noticēt, ka caur viņu nedēļas laikā viņš atvedīs 5 cilvēkus šeit uz Dievkopu. Viņš notic, viņš tic, ka viņš atvedīs. Un otrs sēž blakām un domā, man tas nav iespējams, zini? Un kā jūs domājat, caur kur cilvēku Dievs virzīsies? Caur tik. Vai caur to, kas saka, man tas nav iespējams, vai ar to, kas te saka, es nākošu nedēļu atvedīšu 5 cilvēkus šeit, un viņš tic tam. Abi ir vienādām spējām, abi vienādi. Bet tas, kas noticēja, pareiz, caur viņu notiks tas pareiz. Ne, nav tā, caur viņu virzīsies Dievs. Nevis ar to, kas pateica, man tas nav iespējams. Caur viņu nevirzīsies Dievs. Tāpēc, ka viss atnāk pēc tavas ticības. Viss notiek pēc tavas ticības. Ir dziedināšana, ir atbrīvošana, ir brīnuma. Viss notiek pēc tavas ticības. Atceries, ka Jēzus tam atklājām Bartimējam teica, tava ticība tev ir palīdzējis, un viņš sāk redzēt. Un sāk sekot, vai ne, tev ticība, es viņam, kad viņš tur dziedināju, tev ticība ir palīdzējis, ka viņš dziedina cilvēku. Viņš visās Dievs saka, Dievs grib virzīties ar tevi, viņš, un virzīties tik stipri, ka tu pat iedomāties nevar, cik viņš stipri virzīties ar tevi, bet viņam ir vajadzīgs, lai tu noticētu. Zini, kāds Dievs ir darīt brīnums? Caur tevi, caur visiem mums, ne jau, vai caur manu, caur visiem. Cik stipri tu noticēsi, tā arī viņš virzīsies. Tur viss tas noslēpums. Viņš sāk virzīties caur tevi, caur tavu ticību, saprot, caur tavu ticību. Jūs zināji, kādreiz tā iedomājaties, es tagad, man tā, šonāk man tā viss ļoti uzrunāja tas. Es ticu, ka virzīsies tagad Dievs ļoti. Jo, kad tu noticis, tad Dievs sāk virzīties, saproti? Jo, piemēram, es tā, piemēram, tu notici, ja? Notici, ka Dievs tevi var dziedināt no iesnām, piemēram, ja? Un, ja tu tam notici, Dievs virzās tavu iesnamu dziedināšanā, saproti? Un tavs iesnams vairs nebūs. Tu notici, man tā ir visa galva sāpēm. Pareizi. Jā, es vajag, es nu, tik ļoti sāp galva, es nezinu, par man nāk, es jau zvējos, tā aptiek nopērts uz tās zāles, un slīgums kaut kā iedas sāp, tā galvas. Es domāju, es paļaušos uz Dievu, ieeja tenī lūkšanas istabā, nu tenī savā lūkšanas istabā. Ieeja, un vienkārši pavadu laiku ar Dievu, un viss noliek pie Dievu kājām, es saku, ņem man viss tos galvas sāps, un saku, es atsakos viss no tām galvas sāpiem, un dziedini man, Dievs virzēs un dziedini, es teicu, ka tu vari dziedināt, tev viss ir iespējams, un nepārspīlēt. Man aiga, cik reiz pāriet galva, pēc 10 minūtēm, pilnīgi sāp, pilnīgi šādā plīst kopā, un pāriet, teikšu, uzreiz galva. Man aiga, vairākas reizes man tā bijis, vairākas reizes, tāpēc es zinu. Un Dievs arī dzirdināt no vēža arī. Viņš, ja tu tic virzāt savu vēža dziedināšanu, tā kā es stāstīju par to cilvēkam, bet es audzēs. Viņš var dzirdināt no izskaistās sklerozes cilvēku. Momentā. Dievs virzās savu izskaistās sklerozes dziedināšanu, ja tu notici. Ja tu notici, ka tu nešaubis un notici. Jo Dievs nevirzās līdzekus tavai ticībai. Ja tu netici, Dievs nevirzās, saproti? Ja tu šaubies, Dievs nevirzās. Dievs virzās, ka tu tici. Dievs virzās, ka tu tici. Jo, es kā jums pateikšu, tāpēc es jums pateikšu. Tāpēc, ka ticība ir galvenais
garīgās pasaules likums. Galvenais garīgās pasaules likums, visas Dieva, tas viss iedibinātais likums, viss, kas ir tā Bībele sarakstīta, viss, kas tur ir rakstīts, viss. Pats galvenais, tas garīgajā pasaulē, tā ir ticība. Atceries, kā Bībelē teica, jo tik ļoti Dievs pasauli mīlēs, ka viņš atdeva savu vienpiendzimušo dēlu, lai ik viens, kas viņam tic, nepazust, bet dabūt mūžīgu dzīvi. Ko viņš teica? Lai ik viens, kas tic, nepazust, bet dabūt mūžīgo dzīvi. Kas tev jādara? Jātic. Tur nav rakstīts, vai tev ko es tur jādara, vai tev ko es tur jāaizpelnās tā glābšana. Viņš teica, ik viens, kas tic, pareizējot rakstīts, tas dabū mūžīgo dzīvi. Tev vienkārši jātic. Tev pat, zini, Dievs viss tavā vietā izdarījis. Upurs ir pilnīgs, viss ir izdarīts. Tev kas tev vienkārši, ja tev es tik vienkārši liekas, vienkārši tic. Tavs nams un tu tiks izglābts. Ne? Viņš nāca uz zemes nevis, lai tev sodītu, lai tev pārmest, lai tev tur kaut ko izdarītu. Viņš nāca uz zemes, lai tev izglābtu. Dievs nāca, viņš nomir par tevim, lai tev izglābtu mūžīgai dzīvei. Dzīvībai, bet tev, kas iedara, jātic. Jātic, ka Kristus nomira pār tevim un ka viņš ir augšām cēlies. Un ka šodien šeit uz zemes ir svētais gars. Un ka svētais gars ir iemājo manī un viņš virza mani dzīvi, lieto mani, ka tev visam jātic, apliecini, tici tam un svētais gars virzīsies caur tevi, vadīs tavu dzīvi, lietos tev un viss notiks, saprot, tici. Bet ir arī, es zinu, galvēlēs tā padomē, bet ir arī negatīva ticība. Un zini, kas savu to negatīvo ticību virzās? Ļaunie gari. Jā, ļaunie gari virzās. Ir arī negatīva ticība. Brīzīgi okupējušas smadzenes. Vai, ja tu sāk negatīvu ticēt, tad ir cauri. Vēlns klāt, sātens klāt. Sātens. Un ļaunie gari sāk darboties tavā visā tavā dzīvē. Bet paldies Dievam, kad mēs ticam Dievam un kad Dievs var darboties mūsu dzīvē. Pareiz, ja mēs ticam, kad ja mēs neticam Dievam, tad Māriņ, ja tu netic Dievam, sātans sāk darboties tavā dzīvē, ja tu netic Dievam. Tāpēc jau ir svarīgi ticēt. Tikko tu netic, pareiz, Aiga, uzreiz, tu jau redzi, kas notiek, ja tu netic Dievam. Kas tiem puikām un viss, kas notiek pasaulē, kur netic Dievam, kas ar viņiem notiek? Kā tu sāk ticēt, viss mainās. Kā tu tici negatīvam, tam sliktam, ko jaunie gari iedibinājušie, tu tici tam cilvēciskajām visam lietām, tad ir cilvēciskajai realitātei. Kas notiek? Sātans vienmēr tev stāstīs, ka tev ir slikti, ka tev ir tās, ka tev ir tās. Zin kā viņš sātans uzreiz klāt? Viņš sabiezi visu kāls. Viņš vienmēr gribēja, lai sagaidi, sanāk tev slikti. Viņš gribēja tev izjaukt tavu ģimeni. Zin, kāpēc tik daudz cilvēkiem ģimenes tiek izjaukt? Sātans samelo viņiem visko. Samāna. Viņš atsvešina sievu no vīra atsvešina. Viņš visko sastāst visāds muļķi. Tāpēc, ka ja cilvēks nav ar Dievu, sātans sāk kontrolēt viņu dzīvi un ietekmēt viņu dzīvi. Un daudz cilvēku arī dabū slimības no negatīvām domām, zini? Negatīvo pieņemu. Pievēl negatīvo savā dzīvē. Viena sieviete ticēja tam, ka viņai vesela kaudze visādas slimības. Un viņai vajadzēja izlasīt, piemēram, žurnālu veselību, ja? Palasīt žurnālu veselību. Un viņa, kad tur izlasa kaut kāds simptomas, zini, tajā žurnālā viņa lasa, un izlasa kaut kāds simptomas, un viņa vienmēr tos simptomas reiz atrod sevī. Mm. Oh, jā, tas ir man, tieši man. Tieši man. A viņai tā slimība vēl ne tu nebija viņai. Viņa vienkārši lasa, viņa to paņem uz sevi. Un tas negatīvais sāk strādāt viņa dzīvē. Un tieši tās slimības atnāk viņa dzīvē, zini? Atnāk viņa dzīvē. Tu domās par kaut ko sliktu negatīvu. Tu var pidomāt savu slimību prāt. Aiga, var savu liecību kādreiz izstāst, viņa sā slimē, viņa domāja negatīvu, un tieši par to slimību viņa dabūja to, ko, no ko viņa baidījās un ko viņa domāja, ka tik nesaslimst. Kādu domu barosi, jā, tādu tu dabūsi. Dabū. Un beigās viņa aiziet pērs, viņa jau zina, ka viņai būs tā slimība, un viņa piesaistīs jau. Viss tas ir garīgā pasaules likuma. Ja tu
domās pozitīvi, tu pievilks pozitīvo, bet tu domās negatīvi, tu pievilks visu negatīvo, zini? Negatīvo. Visas slimības tu pievilks, visas nesaskaņas, visas slikto. Ziniet, ka ģimenei mēdz būt strīdi, es gribu pastāstīt par ģimeni, ja? Jā? Mēdz būt strīdi, pareizi? Rūk. Ir kāda ģimene, kas nestrīdās? No. Ko? Ir kāda ģimene realitāte, kas nestrīdās? Būtu labi. Ko? Ko? Kā jūs domājat? Es domāju, ka katra ģimene mēdz būt strīdi. Protams. Bet zinu, ko es tad izstāstīšu? No. Ja cilvēks dzīvo tādā cilvēciskā realitāte, cilvēciskā realitāte, kā mēs zinām, ir dievišķā realitāte un cilvēciskā. Sātans tad, ja tu dzīvo cilvēciskā realitāte, cenšas kontrolēt ģimeni un iebiedēt, iebaidīt. Un kad atnāk strīdsenī ģimenē, zinu, paroči, viņš sāk kaut ko sliktu teikt. Tā ir, viņš sāk runāt uz to cilvēku kaut ko sliktu. Viņš piemēram saka, oi, mēs nedarām kopā, mēs nedarām, mums ir jāšķirās, jā. Mūsu dzīvē nav tā, un neiet tā, un neiet tas, un nav tā, kad... Nav tas, un ir tas slikti, un tas, un kaut kas nav ne tā, ne tā, un beigās tik tālu viss viņš noliek, ka tu sākas atsvešināšanās vienam no otru. Un domā, tiešām laikam tas cilvēks nav priekš tevi, zinu, ka beigās dod. A to jau sādans īstenībā panācis, diev. A viņš priecā. Viņš priecā. Viņš priecā. Viņš tie laulī, viņš aplaus. Tas ir tāds. A tu domā uz savu pārteri, pārteris domā uz tevi, viens uz otru. A īstenībā sādans ar to visu brauc pa ausīm, vienam ar otru. Nu jā. A bet, kad mēs dzīvojam dievišķā realitāte, es te pasakīju, kā tad ir pie strīdiem? Dievišķā realitāte. Tajā, kur sātans grib izjaukt ģimenes, ja ir tā dievišķā realitāte, ja cilvēki ir ticīgi, zini, kas ir notiek, tieši otrādi notiek, viņi vēl salīmējās kopā vēl tuvāk palikt starp tiem visiem strīdiem, viņi vēl vairāk viens sāk mīlēt viens otru, un zini, kā tas notiek, es izstāstīju, jo tad ir vietās strīdi sāks strādāt tev par labu, zini, tad ir brīdī, kad tu sastrīties strīdi, nāk pa labi, tu iedoties, dievišķā realitāte, ticībā, kad tu dzīvo ticīgiem cilvēkiem, strīdi, nāk pa labi. Man jāga, strīdi, nāk pa labi. Kas notiek? Piemēram, sīva vīra kaut ko nesadala, ja, sastrīdas, piemēram, es izstādušu, nu, nesadala kaut ko mājas sastrīdas, un cilvēki dzīvo, bet cilvēki dzīvo dievišķā realitātē. Viņi, ko viņi izdara, viņi no pirmā brīdī aiziet katrs uz savu pusi, jā, aiziet uz savu pusi. Tā viņi apdomājās, un domā, ai, es piedodu tam cilvēkam, ja viņam ir dievišķā realitāte. Un viņš man ir tik mīļš un patīkams, viņi domā, viņš ir pats mīļākais man cilvēks uz zemes. Viņi uzreiz sev tā dievišķā realitāte, cilvēks uzreiz domā dievišķas domas. Bet mans tas cilvēks ir vismīļākais un patīkamais, kāpēc es strīdos, es uz viņam piedodu. Un vai tu sat tāpat domā? Ka tas cilvēks tev ir pats mīļākais, un tu domā, es taču viņu ļoti mīlu. Un es viņu pieņemu tāds, kāds viņš ir, ar visiem viņu trūkumiem, pareizi, dievišķā realitāte. Lai viņš tur, kas tam tur sanāca, nu nekas, būs jau labi. Mēs jau tāpat dzīvosim kopā un mīlēsim viņus otru. No tā ir, jo viņš jau tev ir pats dārgākais tas cilvēks, dievišķā realitāte. Tev neviens tik dārgs nav, kā viņš šeit uz zemes, saprot. Un otrs tāpat domā galvenais. Un, ka viņi abi sanāk kopā, viņi atkal abi apskaujas un izstāst, kā viņam abiem tās domas bija līdzīgas, viņi izstāst, un vēl tuvāk viens otram paliek. Jo tas, no, tas vienkārši rodas tāds pārbaudījums, un tas pārbaudījums nevis viņiem to attiecības izjauc, bet tas pārbaudījums vēl stiprina, viņi jau kļūst vēl stiprāk, un nākošā reize viņi jau zina, ko darīt, viņi jau zina, jo... Sātens gribēja izjaukt, bet Dievs, viņa ticīja cilvēki, Dievs viņu satuvināja vēl stiprāk. Tas vienkārši bija tāds pārbaudījums. Un tie negatīvie apstākļi viņiem strādā, beigās izrādās, ka strādāja pa labu. Nav vajag tā, ka beigās tie negatīvie strādā pa labu. Un tu pacelies vēl jaunā augstākā līmenī, nekā tu biji iepriekš. Tu vēl kļūs vēl stiprāks savās attiecībās.
Tā ir laika brīnās, es viņam visu laiku saku, mēs tur pastrīdāmies vai ko, es baigu saku, ai, tu man esi visdārgākais, vismīļākais, laikāties. Es, man tā Dievs, un es tā runāju, un es tā arī tam ticu, un es tā pieņemu, un tā arī ir. Jo es jau esmu ticības cilvēks, un ticības cilvēki ir tāda, zin kā, tā kā mums bija iepriekšējā draudzē mācītājs teica tā, ko Dievs ir savienojis, to cilvēkam nebūs šķirt, viņš teica, nu tā arī Bībele raksts. Viņš teica, ja tu pieņem savu to otro pusi, ka tu aprecīsi, ja? Neskatoties uz to, kas tur dzīvē gadās. Vai nu viņi paliek kaut kā, varbūt tas ne tāda, kā tur sākumā bija, vai nu tur kaut, nu, vai savu nav varbūt tik skaisti, bet tu jau esi viņu pieņēmis. Un tu esi apsolījis, Dievam, būt kopā priekos, bēdās, pareizi, līdz nāvi mūs šķirs. Tu jau apsolīji, pareizi, Dievu apsolīji. Un īstenībā, ka tu pieņem lēmumu. Zini, kas ir mīlestība arī lēmums. Ja tu pieņem lēmumu, tu vienkārši ej tam lēmumam pakaļ, tu mīli un dari to. Un Dievs arī dod tās jūtas. Zini, saprot, arī dod jūtas. Varbūt uz brītiņu viņš kaut paiet malā tās jūtas, bet viņš jau atgriež atpakaļ pēc tam. Un vēl stiprāk tās jūtas. Vēl vairāk tie cilvēki satuvinās, saprot. Tā ir dievišķā mīlestība. Jo dievišķa mīlestība ir bez nosacījumiem, zini? Agape. Agape, tā kā mēs esam ticības cilvēki, tad mūsu ģimene tagad būs vēl stiprāka un vēl laimīgāka, pareizi. Ja mēs dzīvosim pēc dievišķiem principiem, ja mēs dzīvosim tā, kā Dievs grib, tā, kā Dievs grib. Halleluja, paldies Dievam par šo svētrunu. Es ticu, ka katram mums noderēja kaut kas, pareizi? Noderēja. Ka mūsu ticība tagad augs, būs stiprāka, un mēs ticam, ka Dievs virzās caur mūsu ticību. Caur mūsu ticību. Mūsu dzīvē notiks brīnumi, pareizi? Notiks visi brīnumi, notiks dziedināšanas, cilvēki caur mums tiks glābti, pateicoties mūsu ticībai. Tāpēc, kas mums ir nepieciešams ticēt? Ja mēs ticēsim, tad tavs nams un viss tiks izglābts, pareizi. Visi tie cilvēki, kas tev apkārt kaimiņi tiks izglābti, tuvinieki izglābti Dievam tiks. Vienkārši tici. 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 Un Dievs virzīsies. Jo mēs stiprāk ticēsim, jo Dievs stiprāk ar mums virzīsies. Forši? Ko? Jā. Forši. Forši. Jo ticība ir Dieva dāvana. To jau dod Dievs. Bet lūksim Dievu. Ja nav tā ticība, prasīsim Dievu, lai dod. Dievs dod ticību. Ticību. Tā kā kalns mēs varam pārcelt, lai mēs varam kalns pārcelt. Lai Jērikas mūri grūst. Lai Jērikas mūri grūst. Atceries visur Bībelē, kur visa ticība, katru viņu. Visur ticība, visu Bībelu. Palausiet Bībelu visur. Abrahams par ticību, ka tur. Ticēja. Jā, visu. Sāra, ka ticēja. Mozus, Jozua, Kalebs iegāja apsolītajās zemē. Kur iegāja? Tie, kas ticēja. Tie, kas šaubījās, viss palika tuksnesī. Jā. Dievam vajadzīja ticība. Un Dievs virzās savu ticību. Un Aigs staigās. Aigai augst ticība. Un viņi staigās. Un zin kā, var audzēt ticību. Es tāpat spēlēt pēkšņi tā. Un Dievs runāja. Zin kā arī ticība dabūt lielāku. Pavad laiku lūkšanās. Attiecībās ar Dievu, lasi Bībeli, klausies raidījums, klausies svētrums, klausies liecības cilvēki, kur tiek dziedināti, daudz liecības klausies, lasi grāmatas, Katrīnas Kulmana, es grāmatu izlasu, es ticu brīnumiem, Katrīnas Kulmanas darbu. Lasi to tici, pieņem to, un tev ticība augs, un jo tev būs stiprāk ticība, jo Dievs stiprāk virzīsies.